Pirmā, otrā, trešā, ceturtā, piektā, sestā, septītais, astotā. Pirmā, otrā, trešā, ceturtā. Pasaulē ir kā pasaka, kur parukas, kostīmi, maskas, tik aizraujošs process. Dodieties ārā no dzīves brīnumu zeme, ļaujiet sirdim pukstēt unisona, jūs pats esat iesaistīts brīnumos. Mums teatris ir vajadzīgs kā gaiss. Galu galā tā ir viss, kā mīlestība, dvēsela, laipnība, vienotība. Visa dzīve ir teatris, tā ir taisnība. Mēs esam unikāli! Mēs esam laipni! Jautri!